Viņi varēja vairs nebūt uz skatuves, kaut arī ar viņu vārdiem vispirms asociējas Latvijas Nacionālais teātris. Viņi joprojām ir uz skatuves, piedalās jaunākajā uzvedumā. Viņi – lieliskais aktieru četrinieks Astrīda Kairiša, Lolita Cauka, Ģirds Jakovļevs, Uldis Dumpis. Ar viņiem kopā teātra aktieru zālē šodien bija Andrijs Vaumars. Jūns Gabriels Borkmans ir vairāk nekā pirms 100 gadiem tapusi Henrika Ibsena luga, kas pēdējos gados strauji kļuvusi populāra Eiropas teātros. No Berlīnes, Atēnu, Parīzes teātru afišām noraugās četru padzīvojušu aktieru sejas. Tas ir zīmīgi, simptomātiski, jo lugas nosaukums liecina par vienu galveno varoni. Iemesls tam tēmas aktualitāte. Ibsen savā lugā risina problēmu, kā dzīvo tālāk pēc finansiāla kraha, kas sagrāvis dzīvi un sapņus. Latvijas Nacionālā teātra aktieru zāles uzvedumam režisors Feliks Deičs devis citu nosaukumu – nesaprašanās. Un arī tiešas paralēles ar padzīvojošo aktieru likteni nesanāk. Tomēr grūti nedomāt par to, ka lielais aktieru četrnieks varētu jau būt bez teātra, darba saviem skatītājiem, ka mēs varētu būt bez viņiem uz skatuves. Tātad tev tomēr ir vajadzīga pārliecība no ārpuses. Jā. Kad visi pasauli vienā valstī šņāc, ka es esmu zūdis cilvēks, tad dažkārt ar drīz vai tam var noticēt. Cik ilgi es strādāšu un cik ilgi man turēs. Ka man metīs ārā, tad jāiet prom. Tu var tiešām iedomāties, ka tev varētu izmest ārā no teātra un skatītāji tevi nemīlētu. Nu, bez šaubām, viss, kas ir iespējams dzīvē, tas dzīve iet uz priekšu. Gadi nāk, gadi aiziet. Kā šeit lugā saka, laiks iet, gada aiziet dzīve. Reāla situācija viss, kas var būt. Nu, protams, ka tāda iespēja vienmēr, bet tā jau agri vai vēl tas brīdis pienāks. Nu, kaut kad taču mēs visi liekam savai darba dzīvē kaut kādu punktu. Nu, protams, ka nu, aktērie vēl cik vien ilgi to var izdarīt, bet skaidrs, jā, tā tas agri vai vēl tas būs. Es ar to rēķinos un man liekas, ka tas ir ļoti dabīgi. To, ka es aizietu no teātra, tā būtu mana personīgā, teiksim, problēma, drāma, traģēdija, komēdija, nu viss, kas ir, bet mans personīgais. Bet ja teātra aiztaisītu ciet, tā jau būtu daudz nopietnāk lieta, un tā tiešām būtu traģēdija, ko daudz vispār to neapjāc. Ko teātris dara ar cilvēku, ko viņš var darīt ar cilvēku savā labākajā variantā. Un tas, kas ir noticis, arī neatkārtojas. Bet acis, kas redz pa jaunam, pārvērš arī bijušo darbību. Andrejs Vaumars, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.